Labdien, cienījami skatītāji! Paldies, ka esat pieslēgšies mūsu vienotības video sarunai, un šodien pie mums ciemos uz sarunu esam aicinājuši saimnes priekšsēdētājs Solvita Aboltiņu. Labdien, Aboltiņas kundze! Labdien! Aboltiņas kundze, sāksim ar pirmo jautājumu. Man liekas, tas ir viens no aktuālākajiem, jo arī pašreiz un vakardien bija sarunās par Nīla Ušakova parakstu. Ko jūs varētu apmēram komentēt? Kāds būtu jūs viedoklis? Nu, katrā ziņā es to vērtēju ļoti kritiski, pirmām kārtām tāpēc, ka tas ir vēl viens solis, kas grauj politiķu prestižu kopumā, jo skaidri pierāda dubult morāli par to, ka runā vienu un dara pēc tam kaut ko citu. Pirms vēlēšanām tika solīts un skaidri paziņots, ka saskaņas centrs ļoti labi saprot šīs mūsu satversmē ierakstītās katram latvietim svarīgās pamatvērtības, ka nacionālajai valstī, mazajai nacionālajai valstī valoda ir svarīgākais instruments un tas, kas atšķir mūs no citām tautām. Tātad tas nav apspriežams jautājums, vai mēs runājam par kaut ko citu un pieļaujam tādā veidā to pazaudēt. Arī vēl dažas dienas atpakaļ Nils Ušakovs ne kā privātpersona, bet kā saskaņas centra līderis tomēr apgalvoja, ka saskaņas centrs neatbalsta šos parakstus savukārt ar saviem darbiem, viņš demonstrē pilnīgi pretēju rīcību. Tas ir no vienas puses, no otras puses, tas atkal liek apšaubīt jebko, kas ir teicis pirms vēlēšanām, jebko, kas ir sarunāts šajā laikā, šie solījumi, kurus tā kā runājot par iespējumu iekļaušanos koalīcijā, liek apšaubīt jebkuru iespējamību tātad ticēt šādiem solījumiem, jebkuras turpmākās sarunas par saskaņas centra iesaistīšanos politikā ar politiķiem, kuri tik klai runā vienu un dara citu, būs ļoti apgrūtināts. Kā jūs kā divi saimnes priekšsēdētāji varētu salīdzināt abus šos sasaukumus vai šī atlaišana, kas bija, ir to attaisnojusi? Vai tā ir labā? Nu, es katrā ziņā gribu teikt, ka arī iepriekšēji atlaistā saima tās lietas, kas 9 mēnešu laikā tika izdarītas veseli virkni ļoti labas lietas. Protams, ir veseli virkne sliktu, nepareiz lieta, par kurām mēs nevienreiz vien esam runājuši. Un referendums un cilvēku vērtējums bija nevis tikai 10. Saimē, bet visai 20 gadus realizētajai politikai. Gan iepriekšējā saimā, gan šajā ir ļoti daudz jaunu cilvēku, kas ir ievēlēti pirmo reizi, un savukārt viena daļa ir ar tikai šo gada pieredzi. Tātad parlaments ir vēl daudz atjaunotākā sastāvā, un es uzskatu, ka ir iespējas un potenciāls arī šim parlamentam. Protams, ir problemātiski tas, ka ir viena frakcija sašķēlusies pirms vēl ir reāli uzsākus darbu, jo projām no pārliecības, ka šī viena frakcija spēj strādāt kā komanda, ir problemātiski strādāt ar sešiem deputātiem, kas ir ārpus frakcijām, jo no sākta gala viņi tā kā atbalsta valdošo koalīciju, viņa atbalsts ir ļoti svarīgs, bet katrā ziņā, nu, es gribētu skatīties uz to optimistiski. Nu, ļausim, lai strādā, lai reālie uzdevumi ir veseli virkni uzdevumi, kas ir izvirzīti, ir cilvēki, kas ir gatavi darboties, nu, cerēsim, ka tas rezultāts varētu būt labāks. Ja šīs ārkārtas vēlēšanas notiktu varbūt šodien, kādus jūs rezultātus tā kā redzētu? Kāda būtu varbūt Zetla reforma partijai, vienotībai? Nu, katrā ziņā es gribētu teikt, ka socioloģiskās aptaujas nevienmēr parāda precīzi, bet šoreiz acīm redzot, tas varētu būt, tie rezultāti varētu būt līdzīgi, kā to uzrāda socioloģiskās aptaujas, un droši vien Zetla partija iekļūtu parlamentā, bet tā pārstāvība būtu daudz mazāka. Un tā tad pārējie iekļūšie visdrīzāk sadalītu tās balsis, kuras tad netiktu Zetla reforma partijai. Un es gribētu teikt, ka vienotība šajā periodā sevi ir nodemonstrējusi kā tādu ļoti nopietnu, atbildīgu politisko spēlētāju, kas varētu arī tādā veidā rezultēties šajos vēlēšanu rezultātos. Vai jūsuprāt, varētu būt pamats satraukumam, ka kāds jau plāno valdības gāšanu martā? Kā pašreiz jūtās vienotība? Jā, nu, protams, tas, kas publiski atkal parādījās no šīm sarunām, man daudz vairāk uztrauc no tāda aspekta, kā nacionālās drošības jautājums. Zetla kungs ir Nacionālās drošības komisijas vadītājs par to, ka mēs turpināsim valdībā strādāt un mēģināsim atrast sabiedrotos, kas palīdzēs mums realizēt tos uzdevumus. Un, ka es ceru, ka arī Zetla kungs tiešām neplāno kaut kādu valdības gāšanu un ļoti nopietni izturēs pret to, pret savu ministru atbildību valdībā un arī apliecināja mums to koalīcijas sarunās. Nu, tas ir katrā ziņā dīvaini. Tas ir dīvainis solis politiskajā vidē, ka cilvēks, kurš tā kā pretendē uz varu, kurš ir jau iesaistījies koalīcijā, ļoti neatņemam būtiski sastāvdaļu, kurš joprojām piesaka
darāmos darbus, tāpat laikā spriež par to, ka valdības mūs varētu būt pārāk īs. Bet tas, ko darīs vienotība, mēs apzināmies savu atbildību. Dombrovskis šobrīd strādāja tiešām ļoti grūts periods pie budžeta, pie sarunām ar starptautiskiem aizdevējiem. Parlamentā mēs skatām cauri tos likumus, kas ir jāpārņem no iepriekšējā parlamenta, un tas darbs norit pietiekami raiti, aktīvi, un tā kā darāmie darbi tiks darīt. Pēc līdzinājās sadarbības, kāda varbūt tā sajūta, vai jaunie koalīcijas partneri ir uzticamāki par iepriekšējiem, kas bija ZZS? Protams, ir šīta saruna nopubliskotā, ir tas diezgan mokošais un grūtais valdības veidošanas process. Šobrīd, kā mēs redzam, ministru kabinets spēja pieņemt lēmumus un parlaments spēja pieņemt lēmumus. Parlaments spēja ar diezgan tādām plašām, asām, pat teiktu dažkārt nekorektām debatēm, atbalstīt to, ka mums ir jārunā tālāk par atklātajiem balsojumiem. Parlaments atbalstīja to, ka Muižnieces kundze tagad drīkst izdot vajāšanai, pieņemot šo lēmumu. Valdība atbalstīja šos konsolidācijas pasākumus. Tātad nav pamata tam domāt, ka viņa būtu rīcība nespējīga. Laiks ir varbūt pārāk īs, un es domāju, ka ļausim valdībai strādāt, ļausim parlamentam strādāt. Kāda pasākuma vienotībai plānot ar sabiedrības iesaistīšanai politiskajos procesos? Tas bija mans kā iepriekšējā parlamenta priekšsēdētājs svarīgākais uzdevums, un es viennozīmīgi to arī turpināšu. Jo šodien bija tikšanās ar nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, kur ir regulāri sadarbības viesi. Mēs praktiski jau skaņojām grafiku par to, jau šobrīd, pieņemsim, ka arī nākamgad būs jauniešu parlaments. Jauniešiem, ja tā ir interese, tiešām aicina sekot līdz, atkal Dalna būs mūsu sadarbības partners, kas nodrošinās šo internetu iesaisti. Mēs labosimies no pagājušā gada kļūdām, mēs vēlējāmies pieskaņot 1. jūnijam, bet tad, kad jau tas bija izsludināts, sapratām, ka jauniešiem ir eksāmeni. Šobrīd mēs esam jau izīmējuši, ka tās ir aprīļa beigas, lai tas nepārklātos ar eksāmeniem, lai tiešām jaunieši var gan mācīties, gan iesaistīties šajā procesā. Jau decembrī mēs sazinājāmies un rīkosim parlamentā atkal tikšanos ar invalīdu organizāciju pārstāvjiem, jo pasaulē 1. decembris ir starptautiskā invalīda diena, tā tad arī tā tradīcija, kas tika uzsākta pagājušajā gadā, tiks turpināta. Runājam ar nevalstisko organizāciju pārstāvjiem par viņu iesaistu komisiju darbā, par to, kas būtu šīs tēmas un kāds būs formāts nākamā gada nevalstisko organizāciju fórumam. Šodien man jau atnesa to projektu, ko mēs nepabeidzām iepriekšējā saimā par šo manas balss īstenošanu, kurā bija ļoti daudz juristu iebildumu. Šo 2 mēnešu laikā no septembra, kad mums notika tikšanās parlamentā, kad mēs par to runājām un bija tik daudz juristu iebildumu, šodien man atnesa projektu, kurš manuprāt ir tuvāko pāris nedēļu laikā jau arī virzāms tālāk. Tātad šī te sabiedrības iesaist jau ar konkrētiem likumprojektiem. Tas arī, ko mēs runājām, ja bija piedāvājums par 10 000 balsīm, tas ir pat daudz, ka tas slieksnis varētu būt zemāks. Tā kā visas šāda veida iniciatīvas, runājot par tādu pašu ikdienas atvērtību parlamentam, ir tās, kuras ir realizējamas. Ir ļoti svarīgi, lai cilvēki saprast, ka viņiem ir ne tikai teorētiski iespēja ietekmēt lēmumus, atnākt uz parlamentu, par to runāt, viņiem praktiski iespēja to darīt. Skatītājs jautāja, pasies zamata sadalījuma saimā, kāpēc atvēl reformu partijai, kam tikai ir 16 deputātu vietas, ir vairāk amata nekā vienotībai ar 20 deputātiem? Izskatā ziņā vienotība mēģināja šajā atbildību pārdalē rēķināties ar to, kur ir ļoti svarīgi, lai saglabātu šo līdzsvaru kā tradicionāli. Ja partijai ir finanšu ministrija ļoti svarīga, lai partija vadītu arī finanšu budžeta komisiju, jo budžeta pieņemšana ir svarīga strādāt, pārliecināt opozīcijas deputātus un tam darbam ir jābūt pieredzē ciešā sasaistē ar ministriju. Tāpat ļoti svarīgi ir šobrīd, mēs redzam diezgan, arī es pati personīgi saņēmu veselu virkni protestu vēstuļu par potenciālajām reformām izglītības sistēmā. Un savukārt, tātad, ja tur ir Zadle reforma partijas pārstāvs, ir ļoti svarīgi, lai ir mūsu pārstāvs pretī. Tas, ko Čepāns kundze ir iesākusi juridiskajā komisijā, manuprāt, arī bija ļoti svarīgi, lai daudzas no tām lietām, kas ir uzsāktas, tur jau pat tik sākt organizēt konferences par dubultu pilsonības jautājumiem, pat jau konkrēta vieta Latviešu biedrības nams un Ingmārs Čaklājs, kurš to organizē, tātad visi šie jautājumi ir jāturpina, un tas bija ļoti svarīgi. Tādai jaunai partijai, kā Zatlē reforma partijai, kur it kā deklarē, ka viņus neinteresē amati, no tā realitāte izrādās tāda, ka viņi vēlās uzņemties šo atbildību.
un tad mēģinot tādā iekšēji vienoties, bet es gribu teikt, ka atbildība vajag ne tikai uzņemties, ir arī jāskatās, kā viņi tiek realizēti, un ja nebūs pietiekami rezultāti, ja tas neizrādīsies tā, ka tā ir tikai vēlmīņiem tamats nevis sasniegt un uzrādīt konkrētus rezultātus, un tad runāsim par to, ka varbūt ir jāmaina šie atbildīgie. Kāds ir jūsu viedoklis par vienotā kredītu biroja izveidi, vai tas tiešām attaisnos uz to liktās cerības? Šodien, jā, es izlasīju tādu ziņu, ka tagad visi parādi būs vienā vietā. Jebkura lieta, kas tiek sakārtota, manuprāt, ir ļoti laba. Es neesmu tik precīzi iedziļinājusies, kāds būs tas rezultāts un cik maksās šāda biroja izveide, bet, ja ikvienam gan tiem cilvēkiem, gan tiesības sargājušajām institūcijām ir iespēja informācija iegūt precīzu, apkopojošu informāciju vienā vietā, nevis staigāt, nezinu, cik vietām. Tas, manuprāt, tā pati tendence tādā veidā sakārtot lietas. Daudz vairāk ieviest elektroniskās iespējas, ko mūsdienu tehnika dod, manuprāt, tā ir laba tendence. Jūs bieži doties ārvalstu vizītēs un arī uzņemat augsts viesus. Kāds parasti viņu viedoklis par Latviju? Nu, ārvalstu vizītes nav mana prioritāte, es tiešām tā kā arī viena no personām, kurai ir tiesības pārstāvēt valsts starptautiski mēģina pieskaņoties šīm, kur ir Latvijas intereses, tātad divpusēji tā bija Vācija un Zviedrija, jo ir ļoti svarīgi uzrunāt šīs divpusējās attiecības, lai arī parlamenta līmenī mēs apstiprinātu gan to, ka mums ir svarīgi šīs investīcijas, ka Latvija izpilda to, ko no viņas sagaida Eiropas Savienība, un tātad tās valsts, kas ir tradicionāli mūsu partneri, palīdzētu no savas puses politiski uzrunāt investorus. Otra svarīgā lieta arī šādās vizītēs ir tas, ka mēs runājam par Latvijai interesējušiem jautājumiem Eiropas Savienībā, kur mēs skaidrojam mūsu interesi par lauksaimniecības maksājumiem, tiešmaksājumiem, lauksaimniecībā un kohēzijas politiku, ka šie finansējums ir Latvijai fundamentāli svarīgs, lai mēs varētu attīstīties un līdzināties citām valstīm. Savukārt, kad viesi atbrauc pie mums, un es varu apliecināt, nu, ka viņi pirmām kārtām novērtē to, ka Latvijā māk uzņemt viesus, ka mums ir ko parādīt, ka mums ir gan tāpat aizrobežu mākslas muzejs, vai ir arī kaut kādas lietas, kur ir interesē uzņēmējiem un par mūsu uzņēmējdarbību, bet pirmām kārtām arī tieši šos cilvēciskos kontaktus, tādu cilvēcisko atvērtību, mūsu spēju runāt daudzās svešvalodās un tādā veidā bez jebkādām barjerām sazināties ar šiem cilvēkiem, tā kā tas novērtējums ir ļoti pozitīvs. Šonedēļ arī sākumā parādījās viena ziņa, ka ir cilvēks uzskata, ka Latvija nav veiksmes stāsts saistībā mūsu budžetu un ekonomiku. Tas tā varbūt jūs varētu komentēt kaut ko? Es domāju, labāk tad varbūt paskatīsimies, kā pat Igaunijas prezidents teica, un man liekas, es arī iepriekšējā mūsu sarunā šeit teicu, ka mums vajag vairāk sevi slavēt, nevis vairāk sevi kritizēt. Jo mums ir tiešām daudzas lietas, ar ko Latvija var lepoties. Un ja mēs šobrīd tomēr, manuprāt, arī Ja mēs stabilizējam savu ekonomisko sistēmu, tas viss, ko ir izgājis Latvija šajā brīdī, gan ar pensiju samazināšanu, gan ar nodokļu celšanu, bet šobrīd tas pamats, ko mēs gribam panākt, ir, lai mums šī programma izbeidzās, bet ne jau tāpēc, ka mums izbeidzās šī aizdevuma programma, bet tāpēc, lai Latvija ir stabili ekonomiskie pamati un ka mēs saprotam, ka mums ir jāveido savu ekonomiku tā, ka mēs tērējam tik daudz, cik mēs nopelnam un ka ir jāstimulē tā nopelnīšana, nevis tērēšana. Tērēt, kur tērēt mēs atradīsim, jo vajadzības būs arī ļoti bagātās valstīs. Strīdi par to, kur iztērēt naudu, ir tik pat karsti, kā mums šajā brīdī, kad mēs tomēr domājam, kuras ir šīs neatliekamākās vajadzības. Tā kā tas ir tas iegūms, un es tomēr uzskatu, ka Latvijā ir jau šie te pieminētie veiksmes stāsti arī ārzemnieki, kas brauc pie mums, arī paskatoties uz ielas turisti, manuprāt, viņi ir ļoti ieinteresēti un ļoti priecīgi šeit atbraucot un redzot gan cilvēkus, gan iespēju, gan šeit apmeklēt un baudīt kultūru, gan dažādas interesantas vietas, un pirmām kārtām jau cilvēki, satikti interesantie cilvēki. Mār, jautājums arī ir nākamais par, kāpēc Latvijas valdība neuzstāja uz valsts parādu dzēšanu kā Grieķijā? Mums tas parāds taču ir daudz mazāks, tā laikam arī iedalās sabiedrību divās daļās. Jā, es vakardien, te pirmdien, tad, kad man bija tikšanās ar nevalstisku organizāciju pārstāvjiem, un tur ar vienu no pārstāvjiem teica, kāpēc grieķiem kaut ko noraksta, mums nenoraksta? Es gribu atkārtot atbildi uz iepriekšējo jautājumu, ka ir svarīgi nevis, vai mums noraksta parādi, ir svarīgi, vai mēs paši mākam savā valstī saimniekot un domāt par savas valsts attīstību. Es domāju, ka to gan jau arī mums būs kaut kāda iegūma no tām pirmām kārtām, ka ir jau mans minētais tas, lai investori šeit nāktu, lai investori šeit gribētu investēt naudu, tad radītu šeit darba vietas un mēs paši vairāk ražot un vairāk nopelnīt. Un tad mums nebūs šāda
problēmu skatīties, vai kādam noraksta vai nenoraksta. Tas, kas ir Grieķijas stāsts, un tā šobrīd ir diezgan tāda totāla katastrofa, ja to salīdzina, jo vēlme un tie piemēri, kas mums ir no turienes, tā ir nevēlēšanās sakārtot savu sistēmu, jo tāpēc, ka Grieķiem kādreiz ir iedots šāds bonus, iestājoties Eirozonā, nesakārtojot savu ekonomisko sistēmu. Un tas pie tā ir novedis, un tas ir tas, no ko mums vajadzētu no tā mācīties. Par to, vai mums ir sabiedrotie, es domāju, mums ir pietiekami sabiedrotie gan Eiropā, gan visā pārējā demokrātiskajā pasaulē, un tas iegūms ilgtermiņā būs daudz lielāks. Vai un cik ilgā laikā Saeima varētu pieņemt solīto fiskālās disciplīnas likumu? Fiskālās disciplīnas likums ir pieņemams, viņš... Tiklīdz viņš atnāks uz parlamentu, tā viennozīmīgi, jo ātrāk viņu pieņems, jo labāk, jo viņš arī nenokļuva līdz parlamentam iepriekšējā sasaukuma laikā, bet tas ir bijis viennozīmīgi saruna objekts, veidojot koalīciju gan ar tām partijām, kuras šobrīd ir pozīcijā, gan ar tām, kuras ir opozīcijā, jo tas ir atkal viens no tādām pamatlietām, kas likuma līmenī, kas satversmes līmenī nostiprinātu to, ka politiķu pienākums ir atbildīgi izturēties pret valsts naudu, pret to, kādā veidā viņi tiek tērēti. Vai vienotība piekritīs pilnīgi visus balsojumus Saeimā padarīt par atklātiem? Vienotība par to ir, manuprāt, savu viedokli paudus vairāk kārtīgi. Mēs iepriekšējā parlamentā bijām iniciatori šiem jautājumiem. Jautājums arī juridiskā komisijā, kuru Čepānas kundze vadīja, bija arī citu valstu piemēri, pētījumi, bija pietiekami plašas diskusijas, es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc vienotībai vajadzētu savu viedokli mainīt. Jo ir, protams, argumenti arī par labu slēgtajiem balsojumiem, bet nu, droši vien ir jāņem vērā katras valsts šīs te politiskā kultūra un tradīcijas. Manuprāt, šobrīd Latvijas politiskā kultūra un tradīcijas prasa, lai būtu atklāta balsojuma, lai nebūtu šāda te vienam otra apvainošana vai sabiedrībai neizskaidrojuma, kurš tad ir balsojis savādāk nekā ir runājis un solījis pirms tam. Vai jūs, prāt, būtu atbalstām ideja par automātiskas pilsonības piešķiršanu nepilsoņu bērniem? Es esmu tomēr diezgan konservatīvs cilvēks, un tieši tāpat kā valoda, arī pilsonība ir tāda ļoti liela vērtība. Un es uzskatu, ka arī Latvijā nekad nav bijis starp tām valstīm, kur šī sistēma, ka pilsonība iegūst automātiski. Arī katram no mums, pirms mēs kļuvām kā pilsoņus, vēl es, protams, tajā paudzē, kas nepiedzim jau neatkarīgā Latvijā, bija jāatjauno un bija jāiet par to un jāparakstās. Tātad sava griba tādā veidā ar savu parakstu, ja bija maniem vecākiem, ja vecākiem par saviem bērniem, tātad savu veidu šī lojalitāte, šī te saikne ar savu valsti, ne tikai juridiskā, bet arī emocionālā, ir jāapliecina. Un, manuprāt, Latvijā likumdošana šobrīd nepilsoņiem, kur šeit jau 20 gadus ir viņiem ir iespēja savus bērnus reģistrēt, vienkārši aizejot un piereģistrējot. Ja ir vēl kādas juridiskas formalitātes, mēs varam skatīties, kā risināt šīs juridiskās formalitātes, bet pagriezt šo sistēmu automātiski, ka mēs varbūt ģimenē, kura varbūt ir nelojāla Latvijai, automātiski iedodam pilsonību, pēc tam ļaujam tam bērnam zinām vecumu sasniedzot atteikties, nu, es gan kā juristu, gan kā cilvēks es neatbalstu šādas sistēmas ieviešanu. Kāpēc nododot zvārastu, neļāvāt to darīt latgaliski? Mums skatītāji Ulai saka, tas ir dialekts, nevis valoda. Es piekrītu. Es katrā ziņā, ka tas ir dialekts, nevis valoda, bet pirms šādu lēmumu pieņemt un pirms aizrādīt, bija zināms, ka šie divi deputāti to vēlēsies darīt latgaliski. Mēs bijām arī izrunājuši, ka tas būtu ļoti skaisti pret attieksmē pret Latgali, to teikt latgaliski, savukārt attieksmē pret satversmu un pret likumiem, to izpildīt tomēr literārajā latviešu valodā. Un bija vesels konsilijs, kurš bija sanācis Saeimā, tas ir tātad juristi, valodnieki, kur ir pietiekami lielā pārstāvja, viņu viedoklis bija viennozīmīgs, ka ir jādod saskaņā ar satversmi, ir jādod šis zvērests latviešu valodā, literārajā latviešu valodā. Un tiem, kam ir arī interese, ir jurista vārds viens no numuriem, kas jurista vārdam ir vesela tāda milzu diskusija. Viss šis jurista vārdu numurs ir veltīts tieši šīm diskusijām. Tad arī izlasot to, es sapratu arī tos argumentus vairāk. Un tas nekādā veidā nav necieņa pret latgaliešu valodu. Un manuprāt, ir ļoti labi, ja to lieto. Bet ir svarīgi, ko es arī aizrādīju vienam no debatētājiem, lai to, kas notiek un kas tiek runāts Saeimā, ko translē Latvijas radio, kas ir jāierakst arī stenogramās, kur ir mazlietiņ citāda gan šī rakstība un šīs rakstības varbūt dažādas, lai saprastu visi un tas, ko saprot visi un tas, ko saprot ar oficiālo valodu, ir šī literārā latviešu valoda. Kāda ir
jūs attieksmi pret pilnīgu azartspēļu aizliekšanu? Nu, atkal jāsaka, kā sieviete, kā māte, es teiktu, es priecātos, ja tas būtu aizliegts pavisam, jo, manuprāt, tas ir milzu ļaunums. Tas ir milzu ļaunums, tas ir tieši tāpat, kā tam var būt atkarības. Un... Bet droši vien tīri ekonomiski, nu, tas ir tāda lielāka, plašāka diskusija. Ir valsts, kur tas ir aizliegts, un ir valsts, kur tas ir ļoti liels ienākuma avots biznesā. Tātad te ir jāturpina šī diskusija un jāatrod šis līdzsvars. Tas nevar būt tik pieejami, manuprāt, mums joprojām tas ir pieejami. Mums ir gan šie sliekšņi, cik tām zālēm ir jābūt, ir aizliegums jauniešiem tur no zināma vecuma ieiet, bet ja tas tam līdzi seko nelaimīgas ģimenes un nelaimīgi cilvēki, nu, droši vien mums ir jāturpina meklēt, kā to padarīt minimālāku, bet arī tajā pašā skaitā tas pats azartspēļu nodoklis šobrīd mums ir mūsu budžeta neatņemam sastāvē. Nu, skatītājs raksts, tiešām abrīno jūs, kas jūs motivē nekad, kā viņš nemest plinti krūmos? Manuprāt, ir jāvar gribēt kaut ko izdarīt, un ja ir kāda problēma, domāt, kā viņu risināt. Jo ja tev ir problēma, un tu, kā es mēdzu tēlēni izteikties, nu, ja ir tāds tev ir netīruma kaudze stāv istabas vidū, un tu staigā, viņi un saka, ak šausmas, ko man ar to darīt, un kā man tagad panākt, lai tā istaba būtu tīra. Nu, cita veida, kā tai kaudzē ķerties klāt, kaut vai do mazas stūrīšu, lai cik viņa būtu liela, un kā mēģināt to atrisināt, nav. Un tas droši vien ir arī tā motivācija, kas man ir bijusi, un tā varbūt ir kaut kāda zināma atbildības sajūta gan par to, ko tu dari, un kad uzņemoties zināmas pienākumus, tu atbildi jau vairs ne tikai par sevi, bet arī par kaut kādu rezultātu, kas ietekmē citus cilvēkus. Mēs jau sarunas sākumā tā kā pieskārāmies jautājumam Pušakovā parakstu par otro valodu, bet cilvēks raksta, saskaņas centram nedrīkst ticēt, un viņš nedrīkst ņemt valdībā. Kā jūs domājat, vai nākotnē saskaņas centrs var ieņemt kaut kādas valdības posteņus? Nu, es domāju, šobrīd, šī jau pirms vēlēšanām runājot, manuprāt, arī vienotība ļoti skaidri pauda savu nostāju. Un tas šis šobrīd, kas bija diskusijas par to, vai saskaņas centrs ir uzvarējis vēlēšanās, vai viņiem tāpēc automātiski pienāktos būt valdībā, gribu teikt, nekas automātiski nepienākās demokrātijā, tātad vairākums veido valdību. Demokrātijā politiķi sēd pie galda un mēģina saprast, uz kādu pamatu un kas ir tas pamats, uz kā viņi var kopā strādāt un kopā veidot valdību. Saskaņas centrs, ja, šī valdība, pirmkārt, mūsu valsts ir šī svarīga, šie valstiskās izdzīvošanas un eksistences jautājumi, tie pirmkārt tātad arī par valodu, par kultūru un tā visa atbalstīšana. Ja tik klāji pret to tiek demonstrēta necieņa, tad jautājums uz kā pamata, tad mēs par kaut kādiem, mēs nevaram runāt tikai par ekonomisku attīstīšanu, aizmirstot kaut kādas pamatlietas. Un ja nav šīs pamatlietas, tad nevaram runāt ne par kādu sadarbību. Tāpat jautājumā par saskaņas centru un šiem ekonomiskiem redzējumiem, nu viņi joprojām turpina kritizēt, ka viss tas ir nepareizi, ka vajadzētu programmas turpināt un tāpat kā Rīgā turpināt dzīvot uz parāda, nedomājot, vai tad arī mūsu bērni pēc tam, kas tad dados to parādu, mūsu bērni vai mūsu bērni bērni. Tā kā es domāju, tas šobrīd šāds jautājums droši vien, ka nav aktuāls un saskaņas centram pašam ir jāpārdomā sava lojalitāte un tā politika, kuru viņi tad rāda un kāds ir šis signāls. Jo ja nav izpratne vienāda pamatvērtībās, tad droši vien, ka nevar būt arī saruna par kopīgu darbu. Ko iedzīvotāji var sagaidīt jaunajā budžetā? Kas notiks ar pensijām, slimnīcām un skolām? Nu, budžets uz parlamentu vēl nav atnācis, bet katrā ziņā gan premjērs, gan finanšu ministrs ir apliecinājuši, ka šī budžeta konsolidācija būs mazāk sāpīga lielākajai daļai iedzīvotājiem. Tas nekādā veidā neskar pensijas, tā skaitā tas neskar arī piemaksas, jo bija domāts, ka cilvēki baidās, varbūt kaut kādā slēptā formā jāpensija, pamatpensija nesamazinās, bet samazinās piemaksas neviens. Pasākums, kas kaut kādā veidā apdraudētu esošās pensijas, ja viņa apmēru netiks veikts, tāpat arī attiecībā uz slimnīcām, uz bērniem, ir rasti risinājumi, lai tiešām šīs svarīgās lietas šobrīd neaizskartu. Tas, pie kā turpinās ministrijas strādāt, lai šī sistēma būtu ilgtspējīga, lai medicīna mums būtu pieejamāka. Es arī šodien priecājos, ka arī Circeņas kundze kā pieredzējusi, ka viņa teica, ka veiks speciālas kampaņas, ka ļoti bieži cilvēki pat nezin,
ka ir iespējams ļoti daudz pakalpojumu saņemt bez maksas, kādā veidā pierakstoties, ka viņi aicinās, lai ģimenes ārsti vairāk pildi savus pienākumus, precīzāk nevis, lai cilvēki baidītos, cik tas var maksāt, vai viņi to var atļauties, un vai viņiem ir jāsauc ātrā palīdzība, kas atkal ir, kurai atkal ir citas funkcijas. Tā kā arī pat ne tik daudz, pat arī šie te naudas un sistēmas sakārtošanas jautājumi, cik arī to, lai cilvēkiem būtu pieejama informācija par to, ko viņi var un ko viņi nevar, un ka nevajag baidīties sevišķi iet pie ārsta, jo bieži zinām, ka tā realitāte ir tāda, ka cilvēki baidās, nezinot, vai viņi spēj to samaksāt, bet ir ļoti daudzas lietas un daudzas programmas, kur cilvēki var saņemt arī bezmaksas, un tomēr veselība ir ļoti svarīgs jautājums. Tā kā es domāju, ka tas budžets, nu, ir, jā, es šodien skatījos tie nekustamā īpašuma nodokļi, tur vesela virkne, Ir jautājumi, bet savukārt tie tiek atdoti pašvaldībām, kas ir tuvāk cilvēkiem. Pašvaldībām būs ļoti rūpīgi izvērtējums un smags darbs kādā veidā, lai tas neatiektos uz cilvēkiem, kas ir mazāk nodrošināti, lai tas kaut kādā veidā arī uzņēmējus, jaunus uzņēmējus, kas uzsāk kaut kādu savu biznesu tikko, lai tas viņus neapdraudētu, bet katrai ziņā tur tas mehānisms ir iestrādāts. Un arī šodien ir sarunas ar trīspusējā sadarbības padomu, kur tātad ar sociālajiem partneriem notika šīs sarunas. Vakarā vēlreiz premjers tiekas ar aizdevējiem, bet tāds ļoti apņēmības pilns, ka tas ir optimālais, ko Latvija var piedāvāt un ka tas būtu tas, kas būtu akceptēts. Kāds ir jūsu viedoklis vai no Saeimas tribēnas varētu atļaut runāt sabiedriskiem pārstāvjiem, ne tikai deputātiem? Mans viedoklis ir, es jau teicu, es atbalstu iniciatīvu man balss, bet es tomēr uzskatu, nav pasaulē tādu piemēru arī pie šādas tiešās demokrātijas, ka cilvēks, kuram nav mandāta konkrēta, runāt no tribīnes. Arī mēs no Saeimas tribīnes, vēl bez ievēlētiem Saeimas deputātiem, ļaujam runāt parlamentāriem sekretāriem un ļaujam runāt ārvalstu viesiem, arī, ja tas īpaši tiek saskaņots, uzrunājot parlamentu. Ir ļoti svarīgi cilvēku iesaisti, bet kad mēs katreiz domājam, ka tas būs kāds aktīvs jaunietis, kurš dosies uz tribīnu runāt par jauniešiem svarīgām idejām par bezmaksas izglītības nodrošināšanu Latvijā, tad mēs aizmirstam, ka varbūt otrā pusē mums ir daudz aktīvāks Lindermans, kurš runās pret Latvijas valsts svarīgām fundamentālām interesēm. Ja mēs ieviešam šādu normu un šie paraksti 5 vai 10 vai cik tūkstoši tiek savākti, Pieņemsim, nevarētu iedomāties, ka no Latvijas parlamenta tribīnes varētu runāt cilvēki, kas ir klāja pret šādām interesēm, vēl ir vairāk, ka pret viņu varētu runāt, pieņemsim, Ždanoks kundze, kura ir Eiropas parlamenta deputāte, tātad gūsi lielu sabiedrības atbalstu, lai pārstāvētu mūsu valsti Eiropā, savukārt nu, nacionālas valsts līmenī viņi ir. Kategoriski pret tām idejām, kas ir mūsu valsts pamatā, pat pret mūsu valsts neatkarību. Un tas ir izvērtējumie jautājumi katreiz, kad mums liekas, kas tad tur būtu tāds aizliedzams vai neatļaujams. Tā kā ir šobrīd diezgan precīzi noteikti šīs normas arī šajā projektā, ko es minēju par manu balsi. Mēs par komisiju, kurā šie pārstāvi, kas iniciē šos likumprojektus, kas varētu nākt runāt, un savukārt tad deputāts būtu tas, kurš runātu, un šos argumentus, kuru konkrētais iesniedzē pārstāvs minētu komisijā, tad viņš arī no tribīnas viņus atskaņot. Kā attiecaties par to, ka vienotības rindās daudz, tā skaitā deputāti, atbalsta progresīvo nodokli, bet jūs nē? Progresīvo nodoklī, tas ir tāds mīts, kurā mums tā kā gribas atkal sadalīt labie sliktie, bagātie ir automātiski slikti un nabagie ir automātiski labi un tādā veidā. Protams, lietošu šo te nepopulāro iedzienu, lai mēs dabūtu fiskālo efektu, bet tas nozīmē, lai tiešām reāli valsts kasē tā nauda būtu. Ka mēs kaut kādas problēmas un to justu, mums ir jāievieš progresīvais nodoklis no kaut kādiem 400 latiem. Tas nozīmē, ka jebkurš skolotājs un sākt jau maksāt progresīvu nodokli, kas būtu daudz lielāks, nekā viņš tiek maksāts šobrīd. Ja mēs runājam par to, ka mēs ieviešam no sliekšņa kaut kur pusotru tūkstošu vai divi, tad tā nauda, kura papildus nāktu valsts kasē, būtu ļoti neliela. Bet tas, par ko mēs runājam un ko atbalsta arī gan Dombrovska valdība, gan vienotība kopumā, neatkarīgi no dažādas izpratnes par progresivitāti nodokļos, ir tas, ka ir jāvar to darīt uz atvieglojumiem tiem cilvēkiem, kam ir vairāk apgādājumie, kam ir mazāk ieņēmumi, ka viņiem tas savukārt ir lielāks šis neapliekamais minimums un tāda veida atvieglojumi, un tas arī veido nodokļu progresivitāti. Bet tā vienkārši, lai tas, kurš saņem ļoti daudz, nu, mēs varam nonākt pie pretējā, ka tie cilvēki nebūs ieinteresēti. Mums atkal dzenam cilvēks pelēkajā zonā, ka cilvēks nevēlēsies uzrādīt un godīgi nomaksāt tos lielos nodokļus, kas ir no lielākas summas. Ja tu esi uzņēmējs, kurš ar
savu, ar saviem personīgiem līdzekļiem investē, lai radītu darba vietas, un pēc tam viņam par to, ka viņam ir lielāki ieņēmumi, ir jāmaksā lielāki nodokļi. Un tad viņš, protams, meklēs, kur tas nav jādara. Un ja tas nav jādara kaut vai kaimiņu valstīs Lietuvā un Igaunijā, tad visi šie potenciāli plānoti ieņēmumi aizies tur, nevis mēs viņus dabūsim. Bet tas, ka ir jāvar izlīdzināt tādējādi, ja tev ir vairāki bērni, ja tev ir vai invalīds vai slims, un ka tev ir mazāka šī apliekamā summa, ka tev paliek vairāk naudiņas maciņā tādējādi, tas noteikti ir turpināms. Tas ir jau uzsākts, bet tie pasākumi es piekrītu, ka vēl ir nepietiekami. Kārlis jautā, ja kāds no saskaņas centra saimes deputātiem parakstīsies par otru valodu, vai tos varētu saukt pie atbildības par zvērsta pārkāpšanu? Katrā ziņā droši vien mehānisma, kā saukt pie atbildības par statversmē rakstītā zvērsta pārkāpšanu, droši vien tā mehānisma šobrīd nav, bet no arī pagājušajā saimā nebija mehānismas pret Kravcovu, ko darīt tādā veidā, ja deputāts nevar pildīt savus pienākumus un nezinu. Manuprāt, mēs atradām ļoti jauku korektu risinājumu. Kurš arī ar juristiem un speciālistiem, kurš ir tiesisks un kurš arī atbilstoši, manuprāt, interesēm. Mani priecē tas, ka es dzirdēju šodien, ka vairāk no saskaņas centra deputātiem, kas ir juristi, arī viņiem ir veseli virkni juristi ievēlēti, kas tieši tā arī to bija traktējuši, ka viņi neuzskata par iespējām parakstīties, jo uzskatīt to par zvērsta pārkāpšanu. Tā kā, ja šeit mēs atkal šobrīd tiktu ne līdz krimināla atbildībai vai līdz atsaukšanai no saimes, tāda mehānisma šobrīd nav. Bet tā būtu zvērsta pārkāpšana un tas būtu kārtējo reizi savu vēlētāju pievilšana. Tā kā vai ir vajadzīgs mehānisms meklēt satversmē, kā tādā veidā atsaukt deputātu vai kā, nu, pēc no otras puses mēs esam brīvā demokrātiskā valstī un katram cilvēkam kā privāta personai ir tiesības izmantot, iet parakstīties vai nē. Vai deputāts šajā brīdī, manuprāt, viņš tomēr pārkāpis vērst, ja viņš ietu parakstīties. Vai jūsu bērni zina, kas ir Lāčplēša diena un ko tajā godinām? Jā, man bērni zina, ka tas nav Lāčplēša un melnais bruņinieks. Mēs regulāri dodamies krastmalā nolikt svecītes. Man liekas, ka pat pagājušajā gadā pat kāds no žurnālistiem pajautāja arī maniem bērniem, vai viņi zina. Es katrā ziņā priecājos, ka maniem bērniem ir veicies gan ar skolotājiem, gan ar pasniedzējiem, sākot jau no bērndārza, jo es atceros, ka viņi trīsgadīgi atnāca no bērndārza pirms valsts svētkiem un aicināja dziedāt Latvijas himnu, kas bija mācīta trīsgadīgiem bērniem bērndārzā, un to, kad ir Latvijai dzimšanas diena, kas, manuprāt, ir ļoti pozitīvi, jo ir svarīgi par to runāt gan mājā, gan skolā, gan tur, kur bērni mācās, un arī par Lāčplēša dienu, jo, manuprāt, tā ir atkal tiešām šī diena ir tāda, kad mēs sakam, nē, mēs nemīlam šo valsti, mums tas viss ir vienā, un prāt, tāda cilvēka kopība, kāda ir Lāčplēša dienas pasākumos, kad cilvēki nāk ar svecītēm dažādu paaudžu, ir ļoti jauki, nāk jauni cilvēki, nāk studentu korporāciju pārstāvi, cilvēki nāk ar saviem bērniem, tātad to stāstot un popularizējot. Protams, tas es pārliecināts, kad arī 11. novembrī būs sižets, kur uz ielas cilvēkiem jautās un kur mēs šīs atbildes dīvainās saņemsim, bet es atkal aicinu uz to skatīties pozitīvi. Tūkstošiem cilvēku nāk. Es pati šogad braukšu uz Liepāju un piedalīšos Liepājā Lapgājienā, ka es ievēlētu no Kurzemes. Un, liekas, arī svarīgi, ka tas notiek ne tikai Rīgā, ka tas notiek arī ārpus Rīgas citās pilsētās un apdzīvotās vietās. Sprūdžu uzņēmums satversmes tiesā apstrīdēja, ka valsts iepirkumos drīkst piedalīties tikai nodokļu maksātāji. Vai šis jautājums notiek kā koalīcijas jautājums? Šis jautājums ir koalīcijas jautājums, viņš ir krasā pretrunā ar to, kā to redz Dombrovska kungs, manuprāt, vienā no priekšvēlēšanu diskusijām jau diezgan skaidri bija redzama gan Spūģa kunga nostāja, gan Dombrovska nostāja, jo, manuprāt, tomēr joprojām, ja mēs runājam gan par veselības pieejamību, gan par naudu valsts budžetā, un tātad iespējami lielāku šīs naudas pārdaltiem cilvēkiem, kam viņu vairāk vajag, joprojām liela problēma ir ēna ekonomika, lai ir veikti šie pasākumi un ir plāni, un šis ir viens no plāniem, kas ir valdības programmā, jau iepriekšējā Dombrovska valdībā. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi ne tikai sodīt cilvēkus, kas nemaksā nodokļus, bet arī tos, kas godīgi maksā, stimulēt. Un šī ir viena no normām, ka godīgs nodokļu maksātājs, ka viņam ir prioritāte. Un to var pārbaudīt, jebkurā nozarē, apmēram zinot
zinot uzņēmumu apjomu, zinot vidējos nodokļus nozarē, to var pārbaudīt. Tā ir pilnīgi droši kontrolējama informācija, kuru būtu jāņem vērā. Un tātad, manuprāt, tas tiks turpināts. Rūģi kungs gan mēģināja no tā izvairīties, bet nu, es saprotu, ka tā informācija netiek apstrīdēta, ka tas ir tieši viņa uzņēmums, kas tādējādi mēģina izvairīties. Skatīsimies, kāds Rūģi kungs kā ministrs spēs to novērst savu interesi par valsti un par savu uzņēmumu problēmām. SKTS rāda, ka jaunievēlētāji 11. Saimē uzticas 1-12%. Kā veicināt uzticamību, ja paši mēs tā kā atlaižam, paši ievēlam, bet aizvien neuzticamies? Vai tas var mainīties kaut kā? Jā, es lasīju arī kaktiņu šo te viedokli. Manuprāt, ir svarīgi uzticēties, jo tajā brīdī, kad tomēr cilvēki iet uz vēlēšanām, viņi vēl konkrētus politiskus spēkus, viņi liek plusus vai svītro konkrētus politiķus. Un ir jāvar kaut kā noticēt un atbalstīt. Un tomēr arī saprast, ka nu, no 100 nu, nav jau tā, kad starp tiem 100 ir tik daudz tā sliktā. Un novērtēt arī tās labās lietas, kas ir izdarītas. Un kā jau es minēju, ir mums ar ko lepoties arī politikā. Jūs domāju, Latvijai tik mazai valstī ir ne tikai tādi mākslinieki, sportisti, ar ko mēs lepojamies pasaules Eiropas mērogā. Mums ir arī politiķi. Ne katrai valstī ir vairs Vīķi Freibergi un arī šobrīd Valdis Dambrovskis, kurš tomēr ir ne tikai Eiropas, bet manuprāt jau pasaules līmeņa politiķis. Vai pašreizējie valdības deklarācijā minētie uzdevumi ir jau daļai izpildīti? Viena daļa ir izpildīta, jo viņi ir pārnākuši no iepriekšējās programmas, pats jautājums par fiskālās disciplīnas likumu, viņš ir, protams, pieņemams, nu, viņš nav fiziski pieņemts, bet tie jautājumi ir jau uz papīra, tātad par viņiem ir jādiskutē, vienkārši ir jāiet uz priekšu. Ir vesela virknē jautājumi, kas ir uzsākti, ir tas pats jautājums, kas katrā valdības deklarācijā rakstās par tiesu procesu pieejamību un ātrākiem tiesu procesiem. Vesela virkna likumprojekta, kas pieņemta jau šajā 10. Saimā, to veicinās, bet tas nebūs tāds milzu lēciens. Un tas ir darbs, kas ir jāturpina, tā kā es domāju, ja ir iesākta darbi, kur ir turpināmi, tā ir tāda ļoti laba tendence. Kāds būs labums no e-pārvaldes ieviešanas un vai tas netraucēs politiku darbu Saimā? Es domāju, ka e-pārvalde, nu, tomēr mēs šobrīd skatāmies, cik daudz lietas var risināt. Un cik daudz tādā veidā kaut kāda birokrātija, par kuru mēs runājām, kas traucē attīstīties, kas traucē gan uzņēmēja darbībai, kas jebkuram cilvēkam, kas saskarās ar valsts iestādi, traucē. Un ir jāvar šīs ziņas un informāciju mūsdienu jau laikmetā, kad tehnika ir tik ļoti attīstīta. Vēl mēs arī par Eiropas naudas piesaist runājam par šo platjoslas internetu un tam līdzīgām lietām, lai viņi būtu pieejami un ir prieks, ka mēs aizbraucot arī ārpus Rīgas, es redzu, ka tādās pašās lauku bibliotekās internets ir tā vieta, kur jau sirmas kundzītes vai sazinās ar saviem bērniem vai mazbērniem Īrijā vai Anglijā un pilnīgi droši to visu lietot. Tā kā tas mīts, ka veci cilvēki ar to nevar darboties, ir pilnīgs mīts, bet ir jāvar izmantot no to ātrumu un ērtību, ka tev nav jāiet uz iestādi, kurā varbūt ir pretī cilvēks, kurš nu, ir aizņemts ar kaut ko citu, ka viņš nedrīkst tādu gan būt, bet no kuram ir kaut kādi citi 100 darbi un varbūt slikts garstāvoklis. Un tad tajā brīdī tā ir vienkārši tā informācija, kas ir tehniski pieejama, ka ir jābūt apkopotai datu bāzēs, to cilvēkiem ir jāvar iespējami viegli tehniski arī saņemt. Ja tas ir maksājums, lai datu bāzi uzturot arī šobrīd, mēs redzam, kā strādā internetbanka un viss ir ļoti svarīgi, lai šādas lietas tiktu tālāk. Tas, kas savukārt notiek kaut kāds likums pieņemot, un kur ir nepieciešama tiešā speciālistu piesaiste, kur ir vajadzīgs, lai būtu šīs diskusijas, šie argumenti par un pret, nu, tas tikpat notiks nosacīti dzīvajā formā, bet tas, kas ir e-pārvaldē, lai nav cilvēks jāatzinā pa 6 iestādēm un tas, par ko mēs runājam, ka pieņemsim to pašu īpašumu, lai tu reģistrētu, jo tu dzīvo Rīgā un īpašums tev ir Daugavpilī, tev tie dokumenti jābrauc, ir fiziski iesniegt uz Daugavpili. Nu, tas ir tādas reālas, praktiskas lietas, ko katrs var izreikināt, gan laika, gan naudas izteiksmē, cik tas maksā. Rīgas domē ir divas, tā kā, laikam, jaunas darba vietas. Varbūt tas ir paspējis iepazīties ar viņiem, šiem diviem kaķiem. Un ko es varbūt domāju par to? Nē, nu, katrā ziņā bez tās ļoti, manuprāt, negatīvi vērtējamās rīcības par parakstīšanos, par valodu un demonstrējot, ka
vārdi nesakrīt ar darbiem. Nu, manuprāt, Nils Ušakovs ir talantīgs politiķis, nevēl viņš pirms tam ir bijis žurnālists. Un tā ir tāda ļoti it kā jauka rīcība paņemt dzīvniekus no patvērsmes, jo mums ir jāvar rūpēties arī par jebkuru dzīvo radību, tā skaitā arī par dzīvniekiem. Un mēs zinām, ka tā, ka dzīvnieku patvērsmes, klaņojoši dzīvnieki ir problēma. Bet vai nu tas ir tas, kas šobrīd, protams, piesaista uzmanību politiķiem ar kaut kādām tādām blakus rīcībām, ja mēs redzam, ka Rīgas domē šīs problēmas, šis milzīgais budžeta deficīts, ja saskaņas centrām ir šīs problēmas šajā brīdī atrast savu identitāti, vai tad viņi ir par vienu valsts valodu, vai tad viņi ir par vairākām valsts valodām. Nu, droši vien, ka tas ir interesanti, bet es tā prioritāri gribētu teikt, ka Rīgas domē ir vesela virkne risināmu jautājumu, kur būtu aktuālāk un varbūt tomēr nodarboties ar tiem, nevis ar kaķiem. Vai šī saime pārņēma skatīšanai manu balss.lv iniciatīvu vai plānoja tā kā to darīt? Es jau minēju, ka es biju tā, kas organizēju šo konferenci vēl līdz vēlēšanām. Septembra sākumā bija liela diskusija, tā skaitā ar visiem juristiem, kuri minēja šos juridiskos argumentus pret. Un šodien, burtiski divas stundas atpakaļ, projekts, kuru bija strādājis Saeimas juridiskā biroja pārstāvi, prezidenta kancelēs pārstāvi Iveta Kažoka, manuprāt, arī vēl viena neatkarīga juriste tātad ir tapis jau tādā reālā projektā. Viņš arī šobrīd tiek piedāvāts tātad arī tieši autoriem, lai viņi saprot, vai tur nav kaut kādas milzu atkāpes no viņa idejas, bet cik es sapratu, tad ne, tā kā viņš tiks tuvākajā laikā virzīts. Pat ja viņš netiek pārņemts, jo viņam viņu neatbalstīja pirmajā lasījumā, viņam nav nosacīt juridiskas saimai nav šobrīd juridiski jālem par viņu pārņemšanu, bet es uzskatu, ir politiski ļoti svarīgi. Tas ierakstīts arī valdības deklarācijā, un šobrīd tas projekts stāv jau man uz galdu, un es domāju, ka viņš visā drīzumā ieraudzīs dienas gaismu. Apbaltīs kundze uzdošams, Sandis, beidzamo jautājumu. Ko jūs novēlāt Latvijai dzimšanas dienā? Latvijas dzimšanas dienā es novēlu lepoties ar to. Es novēlu atcerēties to, ka mūsu vecvecāki mums uzdāvināja valsti. 18. Gadā, ka mūsu vecāki, kā to teica vienā televīzijas reklāmā, mums atdeva valsts pirms 21 gada, un ikviena no mums, kas dzīvo Latvijā, pienākums ir domāt par to, ka mums šī valsts ir iespējami labāka, mīļāka, sirsnīgāka, katram vajadzīga nododam tālāk mūsu bērniem un bērnbērniem. Un no katra no mums ir atkarīgs tas, kāda mūsu valsts būs. Leposimies ar savu valsti un mīlēsim savu valsti. Paldies, Apbaltīs kundze, ka atnācāt un kā arī rakstīja mūsu skatītājs, novēlu nemest plinti krūmos arī tur. Paldies. Paldies. Paldies, skatītāji, ka skatījāties un lūdzu sekojiet līdz mūsu jaunākajai informācijai par nākamajām vienotības video sarunām mājaslapā vienotība.lv. Uz redzēšanos!